Zemgalēlā otro dienu pēc kārtas tiekās ar HS Rīga un izcīna otro reizi pēc kārtas uzvaru. Šodien bija nelielas izmaiņas sastāvā. Pamatvārds Argam Rihardam Cimermanim tika dota brīvdiena un viņa vietā stājās Arķoms Ļeščenko. Otra vārds Arga loma pildījumā arī uz Bērons galējs. Un atpūtas atgriezās aizsargs Harijs Brants. Zemgalēlu šodien spēlē pat liekas nedaudz aktīvāk nekā vakardienas spēlē un spiediens bija pietiekami liels, lai salauztu rīdziniekus otrajā trešdaļā. Jelgavnieki uzvarēja ar rezultātu 9-3. Īpaši mēs varam izcelt Aleksandru Visocku, kurš izpildīja hetriku, tātad iemeta trīs vārtus un izdarīja vienu rezultatīvo piespēli. Ļoti rezultatīvs šodien bija arī Rustams Begovs, kurš guva divus vārtus un atdot trīs rezultatīvus piespēles. Par spēli mums nedaudz pastāst vairāk hetrika īpašnieks Aleksandrs Visockis, kurš arī tika atzīts par spēles labāko hokejistu. Šodien sākumā bišķiņ bija tā pagrūtāk. Viņi arī agresīvi sāka pirmo periodu, un tad pēc tam iemetām pāris baloņus, un tad palika vieglāk. Jūsu maiņa bija ļoti aktīva, salīdzinot ar iepriekšējo spēli. Izdevās atpūsties? Nē, vajadzēja rehabilitēties par vakardienu, tomēr uzvarējām, bet tieši mums vajadzēja vairāk kustības parādīt. To mēs šodien arī mēģinājām izdarīt. Sestdienas spēlē ar Olimpu būs ļoti nopietna. Paspēsim atpūsties, sagatavoties. Nav variantu, vajag. Labi, paldies! Paldies!